Heisā, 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 labdien! Šeit, šeit Ivars no Kastelbāra. Mēs atrodamies Vesportā, skaistā vietā šeit. Patrika kalna pakājē. Šodien notiek masīva kā okupācija. Patrika kalna, kā var teikt, kāpšanas moments. Visi kāpj augšā un skatās un sporto un atpūšās un vēlāk būs neliels pikniks. Jā, šeit skatāties skaisti. Almā var redzēt okeāna līcīti. Šeit ir Rinalds, šeit Māris. Heisā, heisā. Sveiciens Latvijai!